Re, viss ēters ir te! Bet Ukrainas iedzīvotājs Igors un viņa māte patvērumu no Krievijas izraisītā kara ir raduši saldus novada kalnos. Viņi ir no Luhanskas apgabala, kur Krievijas okupācijā dzīvojuši jau no 2014. Gada, bet pēc Krievijas sāktā plaša mēroga kara dzīve tur kļuvusi tik nepanesama, ka nācies bēgt. Latvijā viņi nokļuvuši pēc vairāk nekā mēnesi gara sarežģīta, pazemojumiem pilna glābšanās ceļa cauri Krievijai. Latvija ir ļoti skaista, tā saka Igors, un cenšas pēc iespējas vairāk iepazīt arī mūsu kultūru. Nedaudz smeldzīgi skan latgaliešu tautas dziesma Rūžeņa. Igors no Ukrainas to spēlēt iemācījies ātri. Viņš saka, motīvs ļoti līdzīgs viņu tautas dziesmām. Igors ar mamuti nokļuvis dodoties sarežģītā ceļā, izejot arī Krievu sarīkoto filtrāciju. Viņš dzīvoja Luhanskas apgabalā, ko Krievija okupēja jau 2014. Gadā un pārvērta viņa dzīvi pilnībā. Igors atzīst, ka cīnījies par netaisnību, gājis uz mītiņiem. Viņš saka, Krievu pasaule Luhanskā ir tikai posts un bandītisms. Veselības dēļ Igors karot nevar. Arī tādēļ piedzīvots neviens vien pazemojums. Es uzskatu, tas ir genocīds. Viņi mobilizē Ukraiņus, kas tur dzīvo uz kara pret Ukraiņiem. Viņi savāca visus vīriešus tā vienkārši no ielas un mājām un ved uz karu, lai Ukraiņi karot pret Ukraiņiem. Ļoti sarežģīti. Mēs izkļuvām ar mammu 6 dienatkas braucām. Puslegāli šķērsojām robežu. No Luhanskas cauri Krievijai. Igaunija mūs pieņēma. Pirmais, ko viņi pajautāja, vai jums ir ēdiens un ūdens. Paldies Igaunijai. Pagaidiet sekundi. Arī Igora paslaps uzņemtās bildes telefonā rāda, kā uz ielas tiek pārbaudīti vīrieši, kā piedzērušies krievu karavīri ālējas uz ielas, kā pavadīts laiks pagrabos, kā pilsēta pamazām sastingst. Igora māma Ņina stāsta, ka izlēmuši aizbraukt no šīs vietas, kad kara dēļ nomira viņa slimais vīrs un brālis. Nu laiks, kad par neapdomīgi pateiktu vārdu varēja nošaut, ir pagātnē. Visi mūsu uzrunātie kara bēgļi no Ukrainas vispirms saka paldies par atbalstu un rūpēm. Kad ejot pa pilsētu vai visā Latvijā redzam līdzās Latvijas mūsu Ukrainas karogu, jūtas pārpilda, lepnums un divu valstu vienotība kā divas māsas. Mēs pie durvīm pielikām divus karodziņus, viens Ukrainas, viens Latvijas. Ja Dievs dos, atgriezīsimies mājās, viss būs labi pēc kara, apsolu, arī mums būs izlikti divi karodziņi, divas māsas, Ukraina un Latvija. Paldies jums! Lai dzīvo Latvija! Lai dzīvo Ukrainā. Šobrīd Nīgrāns pagasta Kalnos dienas viesnīcā Lose mīt 32 Ukrainas civiliedzīvotāji no Luhanskas, Zaporižas, Hersonas, Mariupols un Harkivas. Pirms tam nepazīstami, tagad sadraudzējušies. Vairākiem ir arī darbs. Viņi mācās latviešu valodu un piedalās vietējā sabiedriskajā dzīvē, piemēram, Dambrets turnīrā. Janina Jolģa no Kalniem ir viena no tiem, kas brīvprātīgi palīdz iejusties un saprast Latvijas sistēmu. Es kaut kā viņiem pieslēdzos. Nezinu, kā tas man no sākuma iznāca, bet tagad es tajā vilcienā esmu ielikusi un es vienkārši atpakaļ vairs nevaru izliekt. Man vienkārši viņi nāk, viņi prasa un man ir jāpalīdz viņiem. Un tas jau neko nemaksā. Man tas nāk viss no sirds, es viņiem palīdzu ar darbu sameklēt. Tagad sākšu organizēt visādas kultūras pasākumus. Vēl pirms došanās uz darbu Igors saka, ka Latvijā ir ļoti skaistas debesis, it kā būtu tuvāk zemei, un norunā ukraiņu dzejnieces Ļinas Kostenko dzejoli, kurā teikts, ka arī cilvēkiem ir spārni. Viņi tie spārni ne no pūkām un spalvām, bet no patiesības, godīguma un uzticības. Ieva Benefelda, Lans Pēršovics, Skrundas televīzija.